šodien aprunāsimies par uzņēmumu kultūru. Ja? Tad pats svarīgākais tas, ka uzņēmuma kultūra ir tiešā veidā saistīta ar vadītāja īpašībām. Nu, tagad iztēlojies. Staigā pa uzņēmumu šļūkā ar kājām. Cilvēki met visu tur, kur pagadās. Nav kopējas tādas vienotas informācijas aprites. Nu, bārdaks liels, jā. Kaut kāda nevēlēšanās, jā, cilvēkiem kaut ko darīt, tīgni sapīkuši staigā apkārt. Tad reāli, ko tas liecina, tad kas ir ar šim vadītājiem savā prātā jāsaprot, ka pirmām kārtām apkārt notiek mums tās visas lietas, likumsakarības, kuras reāli mums liek pievērst uzmanību savām īpašībām, jā, tad kā tas notiekas? Notiekās tā, ja ir kaut kādas lietas, kas mums ļoti neapmierina iekšēji, ja, tad mūsu uzdevums iekšēji ir šo sabalansēt. Ja, tad, ja mums ir riktīgi augstu neapmierina, tad mums jāiegūst tas vidusmērs, kad mēs zinām, ka ir kaut kādās lietās pieļaujumi, ir kaut kas nepieļaujumi. Ja, tad mēs savas vērtības vācam kopā. Nu, pieņemsim. Ja, ja cilvēkam, uzņēmējam ir... bārdaks saucamies to, ko visi sauc, un ir dažāda veida bārdaki. Bet mēs runāsim par tādu, nu, kur riktīgais. Jā, tad, tas nozīmē to, ka vadītājiem iekšā savā prātā nav skaidrības, kā sakārtot, strukturēt šīs te uzņēmuma darbību. Jā. Tāpēc, ja cilvēki, pieņemsim, ir sarūguši un sapīguši, tas vadītājiem liek domāt par to, ka viņš reāli savā prātā nu, ir apstājis, ka viņš negrib kaut ko darīt jaunu. Tāpēc, ka nevienam vairs nekas neinteresē, ja? Un ir svarīgi arī saprat, pieņemsim, ja ietur cilvēki staigā ar kājām šļūkā, ja? pa uzņēmu. Tas nozīmē to, ka tā darba organizācija nav iedot skaidru uzdevumu nu, cilvēkam. Un viņi, protams, viņi izdomā, nu kā, nu tā kā viņi izdomā, tā viņi arī dara. Jo tad, kad vadītājs ir stingrs nu, un savos uzskatos un komunicē ar cilvēkiem, tad cilvēki arī dodās tā kā pretī viņam. Ja? Jo vadītāja uzdevums, kāpēc pieņemsim, lai visu to izmainītu, ir vadītājiem pašam pirmām kārtām jāatloka rokas un aiziet visu tas izmēst. Ja? Ir jāsāk ar to, kad viņš parāda saviem cilvēkiem, ka viņš mainās. Un nav jādomā vispār par to, ko padomās cilvēki, ja? Bet nākošais izdarot to vienkārši pateikt, klausieties, es izdarīju šādas lietas, es vēlos kārtību. Kurš to var izdarīt turpmāk uzņēmumā? Vai, teiksim, lūdzu savācietējis sevis visu tās lietas. Vienkārši stingri un skaidri pateikt savu nostāju. Ja? Tādā veidā vadītājs, ko viņš izdara, viņš reāli izmaina savu domāšanas veidu, pārliecību, ticību. Ja? Ja viņš sazīmē, viņš norāda, informē visu, kā tas notiekās. Automātiski situācija sāk mainīties. Var arī pieļaut tādu lietu, kad ir cilvēki, kas to kārto. Ja? Šajā gadījumā es arī pats to daru uzņēmumos, kad es aizēju. Un es sazīmēju tās lietas, izdomāju, sastādu. Taču vadītājiem nāksies vēl ar citām psiholoģiskām problēmām strādāt, jo viņiem vienā mirklē parādīt, kā viņš izdarīja to visu. Tagad kā cilvēki reaģēs uz mani, ja? Sākt savus iekšējus pārdzīvojumus par to. Ja? Bet tas arī ir attīstības ceļš, lai vadītājs, tā kā ņemot piemēru, viņš turpmāk darīt tās lietas. Ja? Viņš ievēro, nav no tā jābaidās, jākautrējās vai jākaunās. Ja? Vienkārši tas ir jādara. Un cilvēki paši vienā mirklī, kas sāk tas viss notikt, viņi jau paši sāk interesēties, nāk klāt, meklēt veidus, jo nesaprot, klausies, bija tikko viss tāds, jā, tumša bilde, un pēkšņi sāk kaut kāda skaidrība parādīties. Tāpēc uzņēmuma kultūra, ja grib kaut ko izdarīt, ja pieņemsim aiziet uz jebkuru uzņēmumu, tu varat pilnīgi redzēt visu vadītāju īpašības. Jo tas vadītājs, kurš iziet cauri, dažādām problēmām, dažādiem notikumiem. Viņš skaidri zina, ko viņš vēlās un kā viņš vēlās. Ja. Tikai tas uzdevums ir tā, ka no tā barda, ka neiekļūt milzīgā tādā augstprātības un iedomības un niknuma un agresijas tādā pasaulē. Ja. Jo tad, kad cilvēks var pārspiest ar savu stingrību, ja, tas var būt pat raku. Tad atkal sāksies visādas dzīves pārbaudījumi, ka vienkārši nebūs cilvēki, kas nāks, ja, jo visi baidīsies no tā visu. Nav tās komunikācijas brīvās iekšējās. Ja. Tāpēc arī visa kultūra, ja grib, arī sarunāšanās veids, kā tas iekšēji notiekās. Kā tiek risinātas problēmas, tas viss ir sākums vadītājiem. Pilnīgi viss. Jo vairāk problēmu
reāli cilvēkiem uzņēmumā, jo tas nozīmē to, ka vadītājiem nav nekādas skaidrības par to, kas tur iekšā notiek. Jā. Tādēļ, kad viņš vienkārši vai nu ignorē, vai viņš negrib to darīt, jā, vai viņš ir noguris, vai nav izpratnes, varbūt, kā to darīt. Jā. Un uzskata citas prioritātes par svarīgākām, bet tas svarīgums jau ir tajā, ka mēs sastātam pamat lietas uz papīra un sākam vienkārši tos cilvēkus pirmkārtām ar sevi parādīt to visu, ka mēs tā daram un rīkojamies un atbildam par saviem vārdiem. Un pēc tam vienkārši ar cilvēkiem stāstīt. Jā. Pēc pieredzes ir aptuveni 2 līdz 4 nedēļas, kad cilvēki sāk jau izmainīt savu skatījumu. Jā. Tāpēc, kad ja vadītājs to parāda veidu, kā to darīt, viņi jau lēnām paši sāk no tās kaunas sajūtas reāli, kad klausies, es vairs nevaru pārtu, ka taisīt, tāpēc, ka tur ir sataisīts, viss jau tā, nu, sāk likt to visu, jā. Ok, tagad mēs daram šitā, mēs runājam, super, tas viss notiekās automātiski. Pēc arī, ja vēlies apskatīties, kā uzlabot savu kultūru, tad piedāvāju gan klātienē, gan arī individuāli, gan sociālas tīklos visur publicē informāciju to, ko es saprotu par dzīvi. Un ir vēlēšanās izrunāt tās lietas, kā izmainīt to, kādiem rīcības soļiem ir jābūt, lai to skaidrību ievies, sazīmēt uzdevumus, zīmējumus, viss, kas ir telpām un tā tālāk. Tad droši sazinies ar mani, mēs vienkārši klātienē pirmkārt jums apstīšos uzņēmu, mēs izrunāsim ar vadītāju, un trešais sastādīšu soļus, kā tas viss notiksies, un ceturtais jau ir tad realizācija, kā tas viss notiekās. Un cilvēki vienkārši to lainītēm sāks redzēt, ka tas izmainās un cilvēki aizies uz to, jā, pavilksies līdzi. Ja dara vadītājs, darīs arī paši darbinieki. Tā kā droši mani var atrast un sazinies un tiekamies klātienē uz sarunu mūsu.